valsts asins donoru centrs lūdz iedzīvotājus vasarā būt īpaši aktīviem un atsaucīgiem. Bez donoru ziedotajiem asins komponentiem daudzos gadījumos ārsti nevar palīdzēt smagi slimiem pacientiem. Jā, asins ir iespējams ziedot pastāvīgajā ziedošanas vietās, taču, lai būtu vēl tuvāk donoriem, jūlijā centra darbinieki kopumā dodas 54 izbraukumos. Esam sazvanījušies ar Valsts asins donoru centra direktori Egitu Poli. Labrīt! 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 Jā, sākumā par aktuālo situāciju mēs parādīsim arī skatītājiem. Sakiet, kuru grupu asins pat labam trūks visvairāk? Šobrīd mums īpaši kritiski ir tieši B asinsgrupu rēzes pozitīvs, tā kā īpaši aicinām šīs asinsgrupas donors, laikam ir tieši šīs asinsgrupas pacienti bijuši ļoti smagi un šis krēms ir īpaši patukšojis, bet arī tradicionāli nultā grupa rēzes negatīvais un arī rēzes pozitīvais, bet teiktu, ka situācija ļoti mainās, tāpēc aicinātu tiešām pievērst uzmanību visu asinsgrupu asins donoriem, jo pēc svētku nedēļa mums ir salīdzinoši smaga, mums tiešām slimnīca strādā aktīvi, pacientiem ir nepieciešama palīdzība, bet donora aktivitāte varētu būt nedaudz augstāka. Sakiet, kā ir vai parasti vasarā šī aktivitāte sarūk, ņemot vērā to, ka daudziem atvaļinājumi, daudzi dodas ceļojumos, it kā ir dažādas citas prioritātes un varbūt vai nu aizmirstas vai grūtāk ieplānot šo te donoru centra apmeklējumu, vai arī šajā vasarā un šajā tieši, kā jūs sakāt, pēcsvētku periodā tā situācija ir mazliet akūtāka nekā ierasts? Ne, es gribētu teikt, tā kā jūs arī minējāt, tiešām vasarā tas ir tradicionāli, ir atvaļinājuma laiks, arī silts laiks ietekmē šo donoru plūsmu, atvaļinājumi un dažādi citi pasākumi, kad īsti aizmirstās, piemirstās un varbūt cilvēki neiedomājas, tāpēc mēs vienmēr mēģinām to atgādināt. Un mēs zinām, ka tieši šī iemesla dēļ, protams, jūs jau labu laiku par tradīciju esat padarījuši šos te izbraukumus. Arī jūlijā kopumā donoru centram plānoti 54 izbraukumi. Varbūt uzreiz varēt ieskicēt kaut kādus tuvākos, kāds iespējams sadzirdēs. O, man tas ir tūmā, varu izdarīt labu darbiņu. Jā, mēs tradicionāli ar mūsu mobīlu autobusu vienmēr dodamies pie lielajiem izniecības centriem, tāpēc aicināt tiešām skatīties mūsu mājas lapā donors.lv, kur ir šī tuvākā vieta, kur var doties, un arī braucam uz reģioniem, uz mazpilsētām un gaidām donors. Tur mums ļoti aktīvi donoru dienu organizētāji, par ko viņiem milzīgs paldies, kas jau visi ir sagatavojuši, lai tiešām donori būtu mūsu uz vietas sadzirdējuši, tā kā aicinām tiešām sekot līdzi mūsu mājas lapā un redzēt tiešām, kur ir tuvākā vieta, kur jūs varat. Un vēl viena priecīga lieta, varbūt mēs to noteikti par to runāsim arī, ka tas notiks, bet mēs tiešām jūlija beigās, augusta sākumā gaidām savu jauno mobīlo autobusu. Tas būs pavisam, kas jauns, tas būs elektroautobus, kurš tiešām varēs iebraukt varbūt vecrīgā, kur mēs līdz šim ar lielu autobusu tik viegli nevarēt un iebraukt. Un tā būs atkal tāda jauna lieta. Mēs ceram, ka tas piesaistīs atkal donoru uzmanību, jo mēs to tiešām ļoti gaidām un ilgi esam gaidījuši. Jā, tā ir laba ziņa. Vēl piebiedīsim. Jā, jūs minējāt donors.lv, tā, kur var vietne, kur var atrast visu aktuālu informāciju, bet šodien pieņemsim pie Akropoles, būs pie EIS no 10:00 līdz 2:00 un arī Balu kultūras atpūsts centrā no 9:00 līdz 1:00 un Smiltenes bērnu un jaunatnes sporta skolā no 10:00 līdz 1:00. Sakiet, kas iedzīvotājiem ir jāatceras, ja dodas un ja vēlas doties nodot asins? Jā, protams, ir jājūtās veselam, ir jājūtās atpūtušamies, un tagad jau jāsaka, jau pagājuši 4 dienas kopš svētkiem, un tas tā varētu būt arī svētu dalībniekiem, un ir jāpārskat savu līdzinējā slimības vēsturi, nevajadzētu nākt, ja ir lietots antibiotikas 2 nedēļas, ir jāpagaida, ir jābūt tiešām veselam, ir jābūt pēdušam. Tajā rītā, kad ir plānots nākt, asins ir jāpadzēt daudz šķidrumu ūdens, respektīvi, lai šī procedūra tiešām būtu vēl vieglāk un labāk paciešam.
Jā, sakām lielu paldies par šī rīta sarunu un arī par šo atgādinājumu. Es zinu, ka Sigurds ir ļoti cītīgs. Svētki ir pagājuši, un man laiks ir tieši klāt doties. Ne? Tā kā ņemiet piemēram citu arī. Paldies! Paldies par sarunu! Viss labi! Valsts asins donoru centra direktora Egita Pola šorīt.